Re! Viss ēters ir te! Stikla mākslinieces Andas Munkavicas plastiskajām izjūtām klausa pat viscietākie materiāli. Ar stiklu viņa spēlējas un spēja paredzēt mirkli, kad stikls ļauj sliekties, savērties, arī saplīst. Un darbi rodas viņas autortehnikā. Tas ir grūts, briesmīgi grūts materiāls, briesmīgi smags, elitārs, dārgs, trausls, viss kopā. Bet tad, kad tu viņu dabū tādu, kā tu vēlējies, tad tā ir laimes sajūta. Tā, un tagad es gribu redzēt ar puļķi, kāds tas konteksts. Viņā sadzīvo šis te racionālais moments, jo viņa jau 20 gadus vada dizaina, stikla dizaina studiju, AM studio, kas veido vērienīgus projektus interjēriem, arhitektūrai, iekštelpām, ārtelpām un sadarbojās ar arhitektiem un dizaineriem visur pasaulē, no Amerikas, Eiropas līdz Āzijai. Viņa stiklā kā materiālā spēja izdarīt visu, spēja izdarīt neiespējumu. Un galvenais ir ne tikai tā materiālā varēšana, bet ideja. Kas man ārkārtīgi uzrunā, tie mērogi ir, nu, viņi ir palieli, pasmagi, pagrūti, patraki, bet vienlaicīgi viņi arī veido komandu, jo tu saproti, ka tu nevari šo materiālu strādāt viens. Personāla izstāde pārmijas nav nejaušība. Pārdomāts katrs muzeja vai kādreiz Jura baznīca stūrītis. Un domas par altāru iztenojušās stiklā. Pārmītēm izstādē izspēlē divas galvenās kompozīcijas. Instalācija identitātes tak un kopa laika varā. Arī šī tēma pārmijas patiesībā ir par šo ikdienas jautājumu, ik mirkļa jautājumu katram cilvēkam pašam, uz kuru pusi es izvēlos, uz kuru pusi ir šīta mana vērtību izvēle, vai vērtību pārmija, vai brīvā izvēle, vai arī es klausu savai sirdsbalsī un paskatos varbūt no vairāk garīgām lietām, ja, vai no mīlestības puses, ja, uz šo pasauli. Mākslinieci rada stāstu, bet to sajust ļauj katram pašam. Telpa to par pieklusinātu gaismu un var iztēloties Andas radītos straujos zirgus, acu zīlīt, kura ieraugu putnus. Klātesoši mākslas darbos ir arī viņai tuvie cilvēki. Jebkuram cilvēkam ir šis sākums, vai tie ir vecāki, vai tas ir kāds cits. Un šie, kas pāri raugās visai manai dzīvei vai darbiem un arī notikumiem, kas piedod visu, kas saprot visu, kas mīl neatkarīgi no visu, tie ir mani vecāki. Tas ir mans tētis un mana mamma. Jā, līdzība tur ir. Viņa tur ir, jo tā esmu es. Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā līdz pat aprīļa sākumam aplūkojama Andas Munkavicas personāla izstāde Pārmijas. Ilze Strenga, Oto Elts, Latvijas televīzija.